Lasot internetā dažādas vēstures rakstus, nejauši uzgājām Latvijas universitātes pasniedzējas Līgas Launsbergas blogu, kur bija neliela informācija par līdz šim plaši nezināmo slepeno objektu. Šis stāsts mūs ieinteresēja, tāpēc nolēmām veikt paši savu izmeklēšanu. Jāatzīst, ka vietējie iedzīvotāji bija izvairīgi un nevēlējās runāt kameras priekšā. Ja būtu tā sadalīta, šitā būtu Ķeguma vietā dotu enerģiju Rīgai, šitam apkārtnē. Ja? Tā ir tāda doma. Ja būtu izprezināts Ķegums, bet Ķegums taču netika izprezināts. Kad šitie vācieši beigā prom, krievi zinās visu un krievi izprezināja. Latvijas brīvvalsts laikā 1938. Gadā Kārļa Ulmaņa valdība uzbūvēja slepenu elektrostaciju pie Bābelītes ezera juglā, un kam vajadzēja kalpot par papildus elektroenerģijas avotu kara gadījumā. Vecie ļaudi stāstīja, ka šī stacija esot celta Ulmaņa laikos. Otrā pasaules kara laikā, atkāpjoties, vācu armija šo staciju uzspridzināja, lai to nevarētu vairs izmantot. 80. 90. Gados šeit darbojās banda, kurā pārdeva zagto mašīnu detaļas. Vēlāk viņus notvēra policija. 80. Gadu beigās un 90. Gadu sākumā šīs bijušās elektrostacijas dažādus agregātus, metāla izstrādājumus, uz turien devās dažādas bandas, vienkārši grieza nos šos metālus un veda uz metālužu nodošanas punktiem. Tur, blakus Neste, arī ir bijis ezers, bet to aizbēra ciet. Tas ezers ir savienots ar Bābelītes un Ķīšu ezeru. Netālu no šī Bābelītes ezera un šīs elektrostacijas notika arī kaujas 1944. Gada oktobra sākumā, kad Sarkanā armija veica šo Rīgas uzbrukuma operāciju un veica arī Ķīšezera forsēšanu. Pēc kara tika uzstādīti dažādi pieminekļi un Ķīšezera krastā ir uzstādīti vairāki pieminekļi, kas ir veltīti šiem Sarkanās armijas karavīriem, kas sekmējuši Rīgas atbrīvošanu no nacistiskās Vācijas karaspēka. Zinu, ka šeit ir bijusi kaut kāda elektrostacija. Dažus gadus atpakaļ tur saindējušies bērni. Pazemes tuneļos ir sastopama indīga gāze. Tur staigāt ir bīstami, jo var atpakaļ neatgriezties. Tas noteikti ir nācis no šīs elektrostacijas degšanas, jo tur bija lielas mazuta noliktavas, un visticamāk šīs mazuta noliktavas spridzināšanas laikā ir vienkārši aizdegušās, un mazuts, kā zināms, deg ļoti tā lēni un arī apjomīgi, un varēja radīt diezgan lielu sadūmojumu, līdz ar to iedzīvotājiem iespējams tās atmiņas ir saglabājušās. Precīzi nav zināms gads un datums pirmo reizi, sāka darboties tikai vācu okupācijas laikā, otrā pasaules kara laikā. Iemesls, kādēļ tā netika iedarbinātā, tādēļ, ka Latvija otrā pasaules karā nepiedalījās. Sarkanā armija 1944. Gada septembrī, oktobrī veica tās augto Rīgas uzbrukuma operāciju, kurā tika ieņemta Rīga, tad arī vācieši no šīs juglas teritorijas, no šīs apkaimes atkāpās. Un tajam laikam bija raksturīgs tas, ka tika iznīcinātas visas strateģiskās būves, tostarp tilti, rūpnīcas, saldētavas un tāpat arī elektrostacijas. Un viena no šīm būvēm, kas cieta, bija arī šī Bābelītes elektrostacija, kas precīzi datums gan nav zināms, bet visticamāk tas noticis 1944. Gada oktobra sākumā. Šī elektrostacija ir uzspridzināta, un tas, kas mūsdienās ir palicis, tas ir redzams pie šī Bābelītes ezera. Veicot mūsu nelielo izpēti, secinājām, ka šim objektam nav pievērsta īpaša uzmanība.
taču uzskatām, ka to ir jāiekļauj Latvijas vēstures mantojuma sarakstā, jo ap to ir izcinājušies notikumi, kuri izšķīra Latvijas likteni.